Re! Viss ēters ir te! Pērn samazinājies Latvijā pastrādāto noziegumu skaits, tā liecina valsts policijas sniegtais ziņojums Saeimas atbildīgās komisijas deputātiem. Iemesli noziedzības līmeņa samazinājumam esot vairāk. Pirmkārt, pandēmijas ietekme, otrkārt, valstī tiek sakārtots normatīvais regulējums noziedzības apkarošanā un arī policijai ir labi rezultāti noziedzības izskaušanā. Par to plašāk stāsta Madara Līcīte. Pērn valsts policija pārtraukusi 300 noziedzīgu grupu darbību, kuras nodarbojās ar narkotiku, akcīzu spreču no ilegālas aprites, zādzību, krāpšanu, laupīšanas un noziedzīgu iegūdu līdzekļu legalizēšanu. Tāpat pērn pārtraukta 6 starptautisko mobilo noziedzīgo grupu darbība, kuras jomas lielākoties skar ar dažādiem pret īpašumu vērstiem noziegumiem. Rezultējies ir gan kopā šis te mūsu darbs, gan arī šī te pandēmijas situācija. Tāds būtisks noziedzības kritums, atminoties 21. Gadu, bija tieši janvāra, februāra mēnešos, atceros mīnus 30% notikumu. Tas bija tas, kad bija pirmās šīs te pārvietošanās ierobežojumi. Pagājušajā gadā Latvijā notikušas 37 slepkavības un 97% gadījumu valsts policija tās atklājusi. Bijusi arī viena pasūtījuma slepkavība. Vairāk kā 10 000 gadījumos policija bijusi spies iestaisīties ģimenes konfliktos. Varmāks portrets, 43 gadi, vīrs pamatā, kopdzīvotājs un arī dēls. Aizsargājumā persona pamatā sieviete. Pērn būtiski samazinājies automašīnas zādzību skaits, bet garnadž iedzienītāko auto vidū ir BMW, Audi, Volkswagen, Toyota un Opel. Runājot par automašīnu detaļzādzībām, pieaugusi katalizatoru zagšana. Katalizatorā ir dārmetāls, palādījis, ja? un šis te palādījis ir palicis dārgāks pa zeltu. Pērn kopumā uzsākta 29 000 kriminālu procesu un 241 000 administratīvais process, kas nozīmē, ka diennaktī Latvijā tiek uzsākti 80 kriminālu procesu un 661 administratīvā pārkāpuma procesu. Madara Līcīte, Latvijas Televīzija.